Gaismas dzimšanas svētkus kopā gaidīt aicina dziedātāja Iveta Romancāne Jānis Kuršēls un ērģelniece Ilva Lempa. Programmā varēs dzirdēt latviešu komponistu gaišās dziesmas un mūsu dzejnieku gaišās domas, ļaujoties adventa laika pārdomām un pietuvojoties Ziemassvētku noslēpumam. Koncerts paredzēts kā īpaši muzikāli dzejisks vakars 22. Decembrī 7:30 vakarā Rīgas Kristus Karaļa baznīcā. Vairāk sižetā. Mēs piedzimstam, lai mīlētu un lai kāds mūs mīlētu. Tā ir dzīves jēga. Ziemassvētki ir pietuvošanās tev pašam klāt, tavai būtībai. Ziemassvētki ir ne tikai Jēzus Kristus nākšana pasaulē, Jēzus bērniņa, bet tā ir katra bērna piedzimšana šeit, šajā laicīgajā dzīvē. Bībelē ir teikts, Jēzus bērniņš piedzima, nevis tāpēc, lai pateikt, ka jums būs tagad grūta dzīve, bet cilvēks piedzima tāpēc, lai priecātos par Dievu pasauli. Un mūsu uzdevums ir priecāties un vienam otram dot gaismu. Un tāpēc mani burvīgie mākslinieki, ar kuriem es kopā šobrīd strādāju, mēs izvēlējāmies gan šos izcilos komponistus Dubru un Sirmo un Ešenvaldu, kas ir tādi īpaši garīgi cilvēki, jo mūzika ir īpaši garīga māksla. Tas ir aicinājums pirmkārt jau mīlēt, jo tas baltums un gaišums mums atgādina par kaut ko tīru. Tā varbūt nav tā fiziskā gaisma, ko mēs redzam ar acīm, bet tā ir tā dvēseles gaisma, kas ienāk līdz ar Kristus piedzimšanu. Nevis vienkārši kā bērniņš, bet nu, ka tas ir Dieva dēls, ka tas spožums un tā godība atspīd tā kā caur viņu. Mēs pie tam veidojam tādu ekumenisku pasākumu. Sanāk mums rītīgs ekumenismu. Esmu katoļu puises, no kaut kādu baptistu meitene, un mums pie ērģelēm ir luterāņu teikt, vīrs arī. Un mums tad beigās tāda kristiešu sadraudzība sanāk pat savā starpā vienkārši. Šī dziesma, tā ir tiešām valoda, kurā mums nesagādā problēmas izteikties, jo tiešām šodien, kaut arī mēs esam baznīcā gājēji un mums patīk tās visu lietas, bet runāt par to ir diezgan grūti, jo to ieterp vārdos, tas ir, nu tur, nezinu, cik ļoti tādam lielam runātājam jābūt, jo mums ir vieglāk par to ir dziedāt. Mēs daram to, ko mēs ticam, un mēs uz to arī ceram klausītājos. Ka viņi redzot mūsu godīgo attieksmi, arī paši meklēs sevī šo mīlestības liesmiņu, šo gaismiņu savā sirdī. Ja man liekas, tas ir pats skaistākais – atrast mīlestību sevī. Gaiši, gaiši šonakt sniegt par mūsu cerībām.